okupāciju slavinošie pieminekļi, loģiski, ir jānovāc. To mēs izdarījām ar to lielo zīmuli, bet man kolēģi Marta Krīgere kopā ar mūsu draugiem no Latgales reģionālās televīzijas paskatījās, nu labi, Rīgā lielais ir jau aprakts. A kas notiek citur ar šādām vietām, kur okupanti slavināja savus varoņdarbus pēdiņās? Paskatāmies. Padomju un nacistiskā režīma slavinošos objektus Latvijā bija jānojauc līdz 2022. Gada 15. Novembrim. Šobrīd visi likumā noteiktie objekti ir demontēti. Devāmies aplūkot, kā šīs vietas izskatās tagad. Pašvaldības noteiktajā termiņā nojauca visus 69 padomju un nacistisko režīmu slavinošos objektus, kuri bija iekļauti ministru kabineta noteikumu sarakstā. Vienlaikus vietvaris pēc savas iniciatīvas demontēja vēl 55 objektus. Piemēram, Rīgā obligāti bija jālikvidē 4 pieminekli Uzvaras parkā, 2 objektus pie Ķīšezera krastiem un pieminekli Rumbulā, taču nojauca kopumā 8, vēl 2 piemiņas plāksnes un 2 fasādes elementus ar sirpi un āmuru. Lielākā daļa no tiem ir iznīcināti, daži nodoti Latvijas okupācijas muzejam. Demontāžas darbus veica Rīgas pieminekļu aģentūra, kuras direktors Gunārs Nāgels pauda nožēlu, ka īsi pirms tam bija jātērē līdzekļi objektu atjaunošanai. Cik es zinu, nav paredzēts neko jaunu darīt. Katrā ziņā tas nebūtu mūsu aģentūras uzdevums, jo mēs, kas saka, mēs rūpējamies par pieminekli un vēl trusiņi ap to mēs labi kārtojam teritoriju, bet tā kā, ja tur nav piemineklis, tad mums vispār nav nekāds pamats neko tur. Kā tagad izskatās šīs vietas? Uzvaras parks, kurā atradās piemineklis padomju armijas karavīriem, ir vienīgā vieta, kuru pārveidoja līdz nepazīšanai. Tagad tas ir Liederīgs. Izveidots skateparks, bērnu rotaļlaukums, izvietoti soliņi. Pārējās vietas Rīgā, kurās atradās pieminekļi, atrast ir teju neiespējami. Meža parkā pie Ķīšezera, kur atradās padomju režīmas slavinošais obelisks, palikušas ir tikai trepes, kuras aizved pie koka baļķu kaudzes. Arī citur pieminekļu vietā manīt var tikai lapu čupas vai atkritumus. Citviet Latvijā, Daugavpilī un Rēzeknē, pilsētās, kurās padomju pieminekļu nojaukšanu iedzīvotāji īpaši aktīvi nosodīja, vietas ir atstātas neskartas. Rēzeknē tā dēvētā Aļošas pieminekļa vietā ir tukšs laukums ar akmeņiem un betonu. Latgales reģionālās televīzijas uzrunātie rēzeknieši tur vēlas redzēt parku un ziedus. Jo ir vienīgi puķītis varēja kaut ko vai pastādīt vai ko. Net uva sažalienjā, šta bolši tam pamietnika netu, šta pustojam. Есть, конечно. А почему? Ну, не знаю. Все-таки это мое детство, моя юность. Место красивое, там и речка, это, там и вот смотришь, эти хотя бы и утки эти плавают тоже. Ну, в общем, место тут красивое. Nu, pustavata. Tikmēr Daugavpilī, bijušajā Slavas skvērā, šobrīd ir uzcelts pagaidu atrakciju parks. Tomēr arī šeit dažus iedzīvotājus pārņem tukšuma sajūta. Es neko negribu šeit redzēt. Es mācos šeit un līdzēja. Un man ir vienalgi, ko redzēt loga atrakcionus vai pieminiekli. Vēlamies redzēt gludāku ceļa segumu, lai šeit var, piemēram, ar skreidītaņiem pabraukt. Здесь очень хорошее место, оно было все прекрасным местом для отдыха трудящихся детишек, внуков, и сейчас тоже хорошим местом является. Bijušais Rēzeknes mērs Aleksandrs Bartaševics pēc pieminekļa nojaukšanas medijiem sacīja, ka teritorija tiks sakārtota, bet neko jaunu neveidos, jo neesot nepieciešamības tērēt lieki naudu. Savukārt Daugavpils mērs Andrejs Elksniņš aģentūrā Leti izteicās, ka bijušās pieminekļu vietas varētu labiekārtot brīdī, kad palielināsies pilsētas ienākumi. Padomju režīmu slavinošie objekti ir aizvākti arī trešajā lielākajā valsts pilsētā Liepājā. Jaunliepājā pie kanāla vietā, kurais slējās piemineklis Liepājas aizstāvjiem, ir tukša un tur iesēta zālīte.